tu esi bijusi sportiste, un manuprāt, tu esi izniekojis savu talantu basketbolā, jo tu nekļuvi par trīskārtējo pasaules čempionu basketbolā. Tā varētu būt? Es domāju, ka cilvēks katrs ir individuāls, un viņam ir savs ceļš ejams. Atkārtot vecākus vai, piemēram, manas mammas sasniegums, tas vienkārši nav iespējams. Jā, katram bērnam varbūt ir iedots savs tā kā ģenētiskais kods, un varbūt tas, kas ir mammai ar šo te čempionu skaitu, ir mana mērķtiecība. Bet tas nenozīmē, ka tas ir tikai vienīgi ceļš sportā. Es to izbaudīju, es sajūtu, ko nozīmē disciplīna. Es pasportoju un papelnīju naudu ārzemēs, es biju TTT junior izlasē. Un tajā brīdī es arī sapratu, ka ir vēl kāds ceļš pasaulē ejams. Un tas bija man tuvāks un ilglaicīgāks, un es sapratu, ka es spēju tajā izdarīt vēl vairāk. Bet gēni, ja tev ir mammas gēni, tā mamma Skaidrītis Smildziņa Budovska spēlēja kopā ar Uļanu Semjonovu. Tā bija tāds tandēms, kad cilvēki nāca uz arēnu. Viņas bija nu, sava laika talantīgākās basketbolistes, labākās. Tu to visu mājoji sevi, tu biji jauniešu izlasē, tu braukāji pa Eiropu. Kāpēc neturpināt? Tur taču viss ir tas, ko cilvēks apņo, kad ir gēni, lai būtu izcili sportisti. Es to darīju un paralēli tātad juniori izlase, treniņu nometnes, paspēlēju arī Somijā profesionāli, bet paralēlis arī iestājos mediķos. Un, ja tā atskatāmies atpakaļ, man mamma nemaz negribēja, lai es vispārēju basketbolā, viņa bija ļoti pretī. Kāpēc? Kad skolā bija basketbola pulciņš un treneris nāca savākt komandu, es atnāku mājās, mammai saku vecākiem, ziniet, mums būs basketbols, es arī varētu iet. Mamma saka, tikai ne to. Tas ir tāds ceļš, ko es tev nenovēlu. Lielais sports. Un es pa klusu aizgāju. Es pirmās nodarbības stāstīju, ka es uz tautas dejām esmu aizgājis. Un tad, kad es nācu pēc dušām ar stapiem matiem, viņi saka, ko jums tik intensīvas tās tautas dejas ir, ja? Un tad es arī pastāstīju, ka es esmu uz basketbola aizgājis. Jo mēs jau ģimenei ļoti daudz par to runājām un apspriedām, ja? Ko nozīmē lielais sports, cik ir, nu, cik tiek ziedots, kādi ir tie upuri un cik tu pretī saņem. Un kamēr, nu, tas jau ar daudzām lietām ir, kamēr vienalga dziedātāji, sportisti, kamēr tu esi zenītā, tu esi kādam vajadzīgs. Ja tev ir problēma vai veselība, tu vienā mirklī neesi nevienam vajadzīgs. Un tad tu saproti, ka tā dzīve, viņa ir ļoti īsa tajā sportā. Un tu atdod visu sevi, visu savu dvēseli, visu savu veselību, un tas beidzās 35, 40 gados, bet dzīve jau iet ļoti, ļoti tālu uz priekšu. Ja mēs paskatāmies TTT dāmu komandā, cik ir dzīve palikusi, kāds ir viņa veselības, kurš par viņiem rūpējās šobrīd. Un paralēli līdz trešam kursam man visu laiku bija nometnes un anatomijas kolokvija un vispārēja. Un vienā brīdī tu saproti, ka abas milzīgas slodzes tu nespēji pavilkt. Jo līdz pirmie trīs kursi tas ir pats smagums, ja, mediķos studējot. Un man bija nepārtraukta izbraukuma ar izlase, un ja visi pēc spēlēm vienkārši atpūtās un baudīja dzīvi, es ar savām milzu klodēju mācījos nākamajiem kolokvijiem. Un trešā kursā es sapratu, man ir jāizdara izvēle, vai nu tas ir lielais sports, vai tā ir medicīna. Un ņemot tā vērā visu šos apstākļus, es sapratu, ka medicīna, tas ir kaut kas, tā ir profesija. Tā ir māka, jebkuros laikos, vai tas būtu karš, vai tas būtu vienalga COVID, vai kaut kas, kas pasaulē notiek. Medicīna, tā ir pamats, tā ir viena no svarīgākajām pamatu specialitātēm. Un varēs nopelnīt? Es nekad mūžā neesmu domājis par pelnīšanu. Nu, nekad mūžā. Es esmu domājis vienmēr par darba izdarīšanu maksimāli labāk. Ja tu pat runā par plastisko ķirurģiju, tad man bija ļoti daudz gadi, kad es vispār pa brīvu darīju. Es konsultēju pa brīvu, jo es no 98. gada to sāku. Tajā laikā jau nebija interneta. Cilvēkiem bija ļoti, ļoti maz informācijas. Manī bija tā, nu, tāda tā kā vēstneša vai
misijas loma. Man gribējās cilvēkus izglītot, man gribējās pastāstīt, kā ir īstenībā. Jo tas vēl bija tas laiks, kad bija visādas filmas, nāca cilvēki ar absolūti visādām muļķīgām domām vai mītiem vai stereotipiem. Tagad jau tas ir ļoti, ļoti maz, bet tajā laikā bija filmas, iedomājies krokodīla sakošu sievieti. Viņa aiziet pie plastikas ķirurga, viņa no žurnāla izvēlās seju, ja? Un viņai uztaisa tieši tādu seju. Nu, visādas tādas filmas, ja. Man tiešām cilvēki nāca ar žurnālu, ka viņi grib par Angelinu Jolie kļūt vai viņi grib vēl par kaut ko kļūt, ja. Un manī tā bija milzīga misija, jo man ļoti patīk tas, ko es daru. Man vēl joprojām patīk tas, ko es daru. Es tev gribu nedaudz atmest apakaļ, vēl pirms tu ķeries klāt ar skalpeli. Jā. 88. Gads, tu pabeidz vidusskolu. Jā. Ar zelta diplomu. Jā, zelta medaļu. Kas tas tāds ir? Kā ir jāmācās, lai kaut ko tādu izdarītu? Tu biji tas grāmatu tāps, tu biji tā... Piedod neinteresantā meitene skolas ballē tur stūrī, kurai bija jāmācās? Es nezinu, kas es biju skolā, jo man nekad dzīve tā tajā laikā nebija, man nebija svarīga tā skolas dzīve. Man bija tā treniņu nometņu, izbraukumu, tas kolektīvs man bija interesantais. Jā, bet kā var sportā būt tik augstu junioru vecumā izlasē? Un būt ar tādām atzīmēm un pabeigt skolu, jo mūsdienās tā ir problēma. Man liekas, ir vienkārši cilvēka raksturs. Es vienmēr esmu bijusi tāda, ka tas, man liekas, man ir no mammas, ka tā ir mērķtiecība. Tā ir disciplīna, tā ir mērķtiecība. Un manī visu mūžu ir bijis tā sajūta, ja es kaut ko daru, es izdaru maksimāli labi. Tā nav tā kā izpatikšana mammai, nu, ka es nesu labas atzīmes mājās vai kādam. Man nav tik svarīgi, ko kāds par mani domā. Tā ir tāda atbilde sev, savai sirdsapziņai. Es pati priekš sevis. Un man visu, ko es dzīvē esmu darījusi, es mēģināju izdarīt vislabāk. Nu, cik es spēju, bez kaut kādu fanātismu. Bet ja es daru, tad es izdaru, ko es varu. Un ja es jau redzu, ka principā tas nav mans, to es nevarēšu. Man tā kaut kā pa vidu, pa roku galam, kaut kā tā pelēk, tas vispār nav man. Tas vienkārši nedaru. Vai tu tajā laikā cīnījies par savu taisnību? Nē, nē. Tas varbūt ir tā ļoti skaļi formulēts. Vai, vienmēr sakot, ir tā, tad, kad mediķis studē, viņam vispār nav tā, ka viņš iet vienkārši uz mediķiem, un viņš jau būs tagad plastikas ķirurgs, vai viņš būs tur kardio ķirurgs vai smadziņu ķirurgs. Ja? Mediķiem ir vispirms 6 gadi vispār jāpabeidz augstskolu. Un tad viņi dabū savu ārstu diplomu, viņi pa lielam, nu, viņi nevar specialitātē var strādāt. Un tad iet rezidentūru. Un es nemaz nezināju, ko es gribu darīt sākumā. Es vienkārši gāju uz medicīnu, un apmēram trešajā kursā es sapratu vienu lietu, ka es ļoti gribu rezultātu. Un tas ir mani iekšā, laikam no sporta laikiem, es gribu rezultātu. Es sapratu, ka tā būs ķirurģija. Es sāku voluntēt mikroķirurģijas centrā Gaļezerā. Un rezidentūra kā tāda, viņa nebija tieši plastiskajā ķirurģijā. Un tad, kad es pat pabeidzu 6. kursu, bija iespējams iet tikai uz ķirurģiem. Un milzīgs konkurss, un es vēl gaidīju savu pirmo meitiņu. Man viņa augustā dzimi, jūnijā ir šis konkurss, kā jūs paši visi zinat, uz ķirurģiem ir, nezinu, 20 cilvēku uz vienu vietu. Un es tur tāda sievieta, milzīga vēda, uzvilku uz lielu halātiņu, lai tur neko neredz, aizēju uz to interviju. Es vēl tagad atceros, ka tāds augststāvošs profesors pieceļās un man sāka stāstīt, ka sievietēm nav vietas medicīnā, taču ir vieta virtuvē. Ja? Un tā kārtīgi pateica. Nu tā, jā. Un ko es tur tagad meklēju? Tas taču ir tik smagi un tik grūti. Un tu saproti, ka tev ir mājā virtuvē jābūt. Un ko tu atbildēji? Es neko, es tikai skatījos un klausījos, jo man bija liela pieredze jau voluntēšanā. Man bija savākti daudz darbi, man bija ļoti labas sekmes un spītība nebija tā pierādīta? Nē, es vienmēr esmu zinājusi savu ceļu. Es viņu esmu jutusi. Es esmu zinājusi, ka es eju savu ceļu. Un es tikai skatos, ka Gaļezera vadītājs Mārmi Hilsons toreiz. Viņš tikai tā klusiņām savāca manas dokumentus un noliek sev, kamēr tas profesors runāja. Un es tiešām biju ļoti pārsteigta, bet es arī izturēju to konkursu un es dabūju to vietu. Tā bija ķirurģija. Un tad divi gadi ir vispārējā ķirurģija. Un tajā brīdī es sāku saprast, ka rezidenti līdz tam nebija oficiāli. Bija kāds jaunais, kas nāk mācīties caur nodeļu un tā, bet tajā brīdī sākās vispār rezidentūras, un es aizgāju pie mikroķirurģijas
centra vadītāji toreiz. Un es teicu, ļaujiet man vienkārši mācīties. Man neko nevajag. Man nevajag ne vietu nodaļā, ne kaut kādas garantijas. Iedodiet man tikai iespēju darīt to, ko es gribu. Un tad bija sarunas un atvēru šo rezidentūru Latvijā arī plastikas ķirurgiem. Un tā es kļuvu par pirmo oficiālo rezidentu plastiskajā ķirurģijā. Rokraks. Tā kā māksliniekam viņš parakstās. Jā. Kāds ir tavs paraksts? Maza reitiņas ķermeņa. Es vienmēr saku meitenēm, tur būs mans mazs parakstiņš kādreiz. Tā ir, jā? Nu, kaut kāda reitiņa jau vienmēr paliek. Ar būri nuliņām mēs nemākam strādāt, bet kaut kur ir iegriezums, un tas ir tas, nu, jāsaka, tas fiziskais paraksts. Bet rokraksts katram mums ir pilnīgi savādāks. Un tas ir tāpat kā, ja tu noliec vienu vāzi priekšā un uzaicini, nu, daudz mākslinieks, Dalī, Rubens, visi, ja? Un viņiem būs pilnīgi katram sava glezna. Tas pats arī vienalga – seja, acis, krūtis, ķermenis. Tu noliec vienu uzdevumu, vienu pacientu, un katram būs sava glezna, savs darbiņš. Pirms 19 gadiem tu devies uz Ameriku mācīties. Tu biji piecās dažādās pilsētās, dažādās vietās, lai praktizētu to, kas ir tava sirdslieta, plastiskā ķirurģija. Ko viņi māk labāk nekā mēs? Es domāju, ka nav tā, ka viņi māk labāk. Noteikti nē. Tajā brīdī, tad, kad es braucu mācīties, tad šeit estētisko ķirurģiju nevarēja iemācīties. Bija pāris privāti ārsti, kas strādāja privāti, un tā nav tāda nopietna valstiska apmācība, jo estētiskā ķirurģija ir, kad tu sāc no sākuma mediķiem, tas ir pats topiņš, pats tas virskārtiņš. Bet tad sanāk, kad amerikāņi ir tas Stanley Kauss, NBA tituls, ka tur ir tie visi tie dievi? Vienkārši tajā laikā Latvijā iemācīties estētisko ķirurģiju nevarēja. Nevis tāpēc, ka viņu nemācēja, bet tāpēc, ka nav apmācības centri, nav vietas, kur to darīt. Ja? Es atrakstīju 40 vēstules uz dažādām pasaules plastisko ķirurģiju centriem. Un atnāca vairākas, viens no Amerikas visbiežāk, 100 tūkstoši tur gadā un brauc mācīties. Bet es stipendiju gribēju, jo man vispār es esmu pliks un nabadzīgs toreiz. Man jau divi bērni bija un studentiņš un trīs darbi. Lai kaut kā to izvilkt, un atnāca divas atbildes no Korejas un no Somijas, ka var mācīties bez maksas. Koreja man neinteresēja, Azijāti nav mūsu klientu, ja? Es aizbraucu uz Helsinkiem. Un tā es arī paliku. Vispirms bija Helsinki, bija vismaz 5 gadi, kad es braucu pa 2 mēnešiem, pa 2 nedēļām, ik pa laikam braucu uz turienu mācīties, un es biju tik liels nabadziņš. Jauna studenta ģimenīte. Raksturo to braucienu, kā tu pārtiki tur? Tiešām. Nabaga studentiņš, kuram ir 2 bērniņi, un mēs iztiekam, jāsaka, no rokas mutē, un man ir pavērusies iespēja braukt mācīties. Pirmkārt, man nebija ne avio biļete iespējami nopirkt neko. Es nopirku nakts biļeti autobusā, un es vēl kā šodien atcerēšu savu pirmo braucienu uz Somiju, jo no agra rīta ir prāmas. Es braucu pa nakti, un kaut kāds milzīgs resnes apdzēries Soms sēž blakām, kurš aizņem tieši 2 trešdaļas vēl no manas sēdvietas. Un es tāds maziņš tur sarāvies blakus, un viņš krāts un krīt man virsū visu to ceļojumu līdz Tallinai. Un es jau tad domāju, nē, izturi saņemies, būs labi, es aizbraucu uz to Tallinu. Un ir tāds Matī Pakanens, viņš man principā ir palicis kā tēvs. Šos te gadus, no tagad mēs sarakstamies, viņš brauks pie maniem ciemos atkal uz jauno klīniku. Un viņš, mēs sēžam, un viņš saka, bet tu zini, ka mums jau tas ir tāds liels konkurs, mums viss, jo tā bija vienīgā vieta estētisko ķirurģiju, kas arī Somijā apmāca. Viņš saka, mums ir ļoti liels konkurs, mums arī visi somu estētiskie ķirurgi nāk pie mums mācīties. Es saku, es saprotu, un mēs sēžam un runājam, un viņš skatās manas pieredzi, viņš mani iepazīst, viņš man saka, zini, es tevi ņemu. Un tajā brīdī es sapratu, ak, Dievs, cik labi, ka es nenobijos, ka es nepagriezos, ne tajā autobusā, ne es tajā Tallinā es izturēju, un viņš man paņēma pie sevis, un man nebija ko samaksāt par viesnīcu, viņš man izmitināja savas klīnikas palātiņā. Es dzīvoju palātiņā, vienā
pārējās gulēja pacienti. Es biju pirmā klīnikā augšā, visu sagaidīju, visu sakārtoju, pēdējā klīnikā visu novācu. Un vienreiz dienā bija pusdienas, ko viņi nodrošināja darbiniekiem. Ja tu zinātu, pat aizmigt nevarēja, kā man kurkstēja vēders, jo man nebija īsti, ko samaksāt arī par vakariņām, jo tur man nemaksāja neko, es drīkstēju tikai strādāt, un drīkstēju mācīties, un drīkstēju dzīvot palātiņā. Mācoties, tava lielākā kļūda uz galda? Mācoties noteikti nav, tāpēc, ka mācoties es neesmu viena, es esmu ar kādu kopā, un tas viss metiķiem, ķirurgiem, tas notiek ļoti pamazām. Nu, es neticu, ka nav bijusi kaut kāda, kā tu saki, paraksta kļūda. Nu, tāda, ko tu tā kā pēc tam domā, nu jā, šitas ir tiešām, nu, kur es varu. Ir bijis savādāk, ir bijis, kad man jaunības maksimālismā gribējās visiem palīdzēt. Ko šobrīd es jau saprotu, ka šo cilvēku nevajag ņemt uz operāciju. Bet tajā brīdī man gribējās izglābt visu pasauli. Nevis tas, ka es izdaru nepareizi, bet tas, ka es varbūt paņemu to cilvēku uz operāciju, ko es saprotu, ka es tagad ar lielu pieredzi nekad mūžā neņemu. Kāpēc? Tur ir tās lielās krūtis vai kas? Nē. Kā lai pasakam īsāk? Plastiskā ķirurģija, tā ir tāda, tas ir kopdarbs. Tur piedalās trīs spēlētāji. Ir pacients, ir ārsts un daba. Dievs, liktens, nezinu, karma, jā, kā mēs viņu nosaucam. Tad ir trīs spēlētāji. Es varu izdarīt labāko no sevis, ko es varu. Pacients var izdarīt labāko, ko viņš no sevis var. Bet daba var iejaukties un izdarīt lietas, ko mēs abi nevaram ietekmēt. Nu, piemēram, būs reakcija uz diegiem. Viņi tur, nu, teiksim, atgrūdīsies vai nē, implanta pieņems, nepieņems, rēta, smalka veidosies vai būs keloīda tendence, nu, tā ir organisma īpatnība, ja? Tur ne es, ne otrs cilvēks, mēs nevaram kaut ko labāk sašūt vai ēst burkāns, elpot savai gaisu un kaut kas tagad notiks labāk. Labi, un tajā brīdī es nenovērtēju to spēlētāju. Tātad tam pacientam ir jābūt pareizai motivācijai, ir jābūt līdz spēlētājiem, kā basketbolā, ir jābūt komandas spēlētājiem. Nevis atnākt un pateikt, es neko nevaru, izdariet man visu. Un tad, kad tu lien no dvēseles, no ķermeņa ārā, tu lien, lai visu to izdarītu, bet viņam nav nekāda līdzdarbošanās. Un ir tieši otrādi, ka vai tur turpina dzert, vai turpina smēķēt. Nu, vienmēr sakot, ir tāda bezatbildība pret savu ķermeni, pret to darbu, ko mēs kopā daram. Un pa tiem gadiem, es jau esmu ne tikai ķirurgs, es esmu psihologs, seksopatologs, māte, citreiz meita, citreiz draudzene, un es to spēju novērt. Tagad parunāsim par to, ko es domāju. Jā. Ka plastiskā ķirurģija būtībā ir varbūt nevajadzīga, un ir jāsāk ar to, ka tiem cilvēkiem, kas varbūt nāk lielai daļai, ir jāsakārto savu galvu. Noteikti. Ir daži tādi pacienti, kuriem liekas, ka operācija viņiem palīdzēs, bet tā nav ķirurģijas lieta. Bet viņi atnāk pie tevis, tu šajā pieredzē esi redzējusi, kas ir jāpalīdz? Kad tu ieraugi, kad jums ir problēmas, ne jau tas, kā jūs izskatieties, varbūt tas ir no ģimenes. Tas viss ir saprotams. Kas tas tāds ir, bet kas tas tāds ir, kad, ko tu varbūt varētu raksturot, kur tu pasaki, varbūt jums nevajag darīt, jums nevajag varbūt uzlabot. Jums jāaiziet pie citas speciālistas. Liela daļa no klientiem, kas ienāk, viņi tiešām, mans uzdevums konsultācijā nav iegriezt katram, kas ienāk. Mans uzdevums ir iedot labāko risinājumu šim cilvēkam. Un ķirurģija nevienmēr ir labākais risinājums. Citreiz mēs aizsūtām pie endokrinologiem, citreiz ir vajadzīgi terapeiti, citreiz ir vajadzīgs uztur speciālists, ja? Citreiz vienkārši ir, nu, jāprunājās, jo cilvēks ir apjucis, izmiss savā dzīvē, ja? Bet tas ir viens no mītiem, ko tu šobrīd stāsti. Plastiskā ķirurģija viss ir kaut kādu kuku, un visiem vajag kaut ko milzu, un viņi paši nezin, ko dzīvē grib, un tā tālāk. Cilvēki ar nokarniniem plakstiņiem. Es? Tu vēl diezgan tālu pretendē uz šo te akūto vajadzību. Bet ir cilvēki, kuriem ir vienkārši vāki priekšā, un viņš jau griež galvu, lai viņš vispār redzētu pasauli.
Vai mums ir bijusi tādi nu, vecmāmiņas, kas vienkārši ar roku attais vaļā tās savas nu, maisiņas, un tā viņi lasa, ja? Cilvēki ar milzīgi lielām krūtīm, kurām ir mums, man jaunākā pacienta bija 16 gadus veca, un tajā augšanas procesā viņai pilnīgi kuprīts ir izveidojies, jo viņa nespēja panest to, kas ir nu, dabas kļūda. Dabai arī gadās kļūdas. Pagaidi. Jā, bet tam ir atgriezīsimies. Paga. Es sapratu, jā, ka tu palīdz viņai šo smagumu nonest, un tu viņu samazini, un tad, bet jā. Dabas kļūda. Un tad ir Dievs, kurš pateica, mēs esam visi vienādi, un tu iejaucies ar savu skalpeli. Jā, es sapratu tavu jautājumu, bet es šeit skatos daudz, daudz dziļāk. Tu intervēji Pēteru Kļavu, tu apmēram sapratu arī, ka ir cilvēki, kas redz to mazliet savādāk nekā vīriņu uz mākoņu malas. Tāpēc tu esi te? Jā, kas vienkārši no augšas skatās un bar ar pirkstiņu, ja, kas neizdara pēc viņu baušļiem. Tas ir mazliet savādāk. Ja mēs skatāmies, mēs esam visi dvēseles, kas mēs esam ieradušies šeit, iegūt pieredzi, iziet cauri dažādiem sāpīgiem, transformējošiem, sliktas pieredzes, labas pieredzes procesiem, mēs iegūstam pieredzi. Un dabā, diemžēl, gadās kļūdas, gadās sauguši pirksti, gadās kroplības, gadās nu, smagas fizioloģiskas, emocionālas problēmas. Un tās ir tās harmonijas, tas ir tas balanss, ko mēs ienesam. Tas ir tās vibrācijas, jo es vienmēr esmu teikusi, ka ķermenis ir manas mājas. Un man savās mājās ir jājūtās komfortabli. Kur vēl tu vari justies tik, jo tu no savām mājām ārā šai dzīvē tā pa lielam nemaz neizkāpsi. Tātad tu esi savās mājās, tev ir jājūtās miera ostā harmoniski. Tātad, tad, kad tu atnāc mājās, tu gribi šo sajūtu pareizi, tāpēc viņas ir mājas. Un tas pats ir ar ķermeni. Un ja tev ir tās ļutauša austiņas, tas ir stundas darbs. Un tu esi nu, komfortā ar sevi. Tu skaties uz sevi un tu saproti, ka manās mājās ir kārtība. Jo, ja kaut kas ir sabojājies mājās, kaut kas ir vecs palicis, tu tāpat izmet ārā, tu tāpat nomaini. Bet tā ir tā brīvā izvēle. Jo kurš ir pateicis, ka, piemēram, aprecoties ar šo vīrieti, tu skaidri zini, ka tu 50 gadus uz priekšu ar viņu dzīvos. Piemēram, mēs visi ceram, ka to, ko mēs domājam 20 gados, mēs domāsim 40 gados un domāsim 60 gados. Mēs noteikti mainamies. Mēs mainamies un mums ir tiesības šajā brīdī nedomāt par pagātni, par nākotni, bet šodien. Šodien saskatīt, vai es esmu laimīgs. Kā teiksim, es gribu dzīvot, kāds ir mans ceļš. Cik tu bieži esi pateikusi? Labāk, nē? Ļoti daudz, ļoti. Man pat māsiņas kādreiz dienas beigās saka, daktar, ka šodien nemaz strādāt negribu, ja, ka visu tu dzien mājās. Man... Tā ir smagas tā saruna? Va... Nē, tāpēc, kad es esmu ļoti godīga. Varbūt tāpēc arī tā rinda pie manas ir pusgadus priekšu. Jo bet ja es tev atnesu piedot, es tev nolieku divreiz vairāk nekā operācija prasa, un tā esi man. Es jau tev atbildēju pašā intervijas sākumā, es nevienu sekundi nekad neesmu domājis par naudu. Tā bija tā pati pirmā saruna man ar maniem skolotājiem, kad es teicu, es nezinu, kas man ir, bet man gribās vienkārši darīt. Nemaksājiet man neko, man gribās darīt. Es varu pa brīvu darīt to un to un to. Tagad ir arī pilnīgi cita paudze. Viņi nepakustinās ne pirkstu, kamēr viņiem nesamaksās, ja? Bet mums kaut kā, un varbūt man personīgi, tas nekad nav bijis svarīgi. Un tā viena no pirmajām sarunām ar manu skolotāju bija, viņa saka, es arī kaut kā nekad neesmu domājis par naudu, bet es esmu vienmēr domājis par vislabāk izdarīto darbu, vislabāko tam cilvēkam. Un tic vai nē, tie cilvēki to ļoti novērtē. Viņi sajūt, vai tu gribi viņus apčakarēt, vai tu gribi viņiem izdarīt labāko, vai tu viņiem izstāsti un pasaka, ka nē vai jā. Un tu saproti, ja tu no sirds dari savu darbu, tā nauda viņa vienkārši nāk. Viņa nāk tāpēc, ka tu dari ļoti labi un godīgi savu darbu. Saproti, savā kabinetā es 22 gadus operēju, ja? Man ir pārpa 7000 pacientu. Tādi, ko tu stāsti, kas atved, tur noliek sievu, es nezinu, uz vienu pirkstu, roku pirkstu saskaitām. Labi, ja? Ļoti labi. 7000 operācijas. Es biju atradis skaitu pat 8000. Jā. Un a kur ir tas izdaudzinātais latviešu skaistums? Tā, redzīgi, laba plastiskā ķirurģija nav tevi pārveidot tā, ka cilvēki nepazīst.
tā nav visi tie šovi, kas ir, ja, nu, tur no pīlēniem par guldiem un pilnīgās pārvērtības, tā, tas ir šovs. Tā nav normāla plastiskā ķirurģija. Es nekad, mēs klīnikā nekad neatbalstam ne klaunu veidošanu, vai tu pats esi dzirdējis. Kas ir klauns? Nu, visi tie uzvilktie vaigi, pārspīlētie, kad tās kaķa acis vai kur no sievieti par laugri. Tu tāds nu, nē, nekādas kenus un bārbijas un visas tās pīles lūpas. Tas vispār nav, tas ir kaut kāds, es vienmēr esmu brīnījusies, godīgi sakot, tāpēc, ka tam pacientam, kas to ir izdomājis, ne, nu labi, cilvēki ir dažādi, mēs jau nevaram visus pēc viena mērauklu mērīt, bet tur ir pretī jāsēž ārstam, kas to visu īsteno. Un es vienmēr esmu brīnījusies, kas notiek tā cilvēka galvā, kas ir gatavs veidot to lauvu vai to bārbiju, griezt tās ribas ārā un kaut ko. Es vienmēr esmu brīnījusies, tāpēc, ka tā, tas ir šovs. Tā nav laba plastiskā ķirurģija. Laba plastiskā ķirurģija ir dabis. Kad tu to nemani? Jā, vienkārši ir labi uzlabojumi, cilvēks jūtās harmoniski, tie var būt arī ļoti izteikti uzlabojumi. Bet ļoti. Tas noteikti nav vulgāri. Tas nekad nav vulgāri. Tev ir kaut kas no plastiskās ķirurģijas pašai? Meistars uz sevi baigi grūti pie spoguļa, nevar iedomāties, kā es varētu sev operēt. Bet es pirms daudziem gadiem esmu hilionskābi izmēģinājusi injekciju. Tas ir? Tā ir filler injekcija. Krunciņās ar uzacīm, un es tagad visiem pacientiem varu teikt, ka ir burvīgi, nekad mūžā nav neviens botoks bijis, bet ar šo te vienu hilaronskābas filleri, ja, es iemācījos neraukt uzacis. Ja, un es arī ļoti daudziem pacientiem to pēc tam kā piemēru rādu, stāstu un iemācu arī viņiem, kā tas ir kontrolēt savu, nu, teiksim, pieres mīmiku. Ja. Ko sievietes uzlabo intīmajā zonā? Redzīju, cilvēki ir sapratuši, ka noveco ne tikai augšpuse, arī apakšpuse noveco, ja. Un tur ir vairākas lietas, ir sākot no tā, ka ir pēcdzemdību dažādi plīsumi un dažādi kvalitātes sašūšana, kas varētu traucēt, ir arī iedzimtas ļoti, ļoti garas mazās kaunuma lūpas, ir arī novecošanas vai traumu vai dzemdību smagu rezultātā iegūts. Viņas vienkārši traucē, piedot par salīdzinājumu, bet meitenes nāk pārreiz un saka, es tikai tāds vecis jūtos, man visu laiku jāiet, man kaut kas jāsakārto, jau kas ķerās visu laiku, kaut kas traucē, jā, manās tajās mazajās biksītēs. Un tad arī ir lielās kaunumlūks, kas vienkārši ar gadiem zaudē savu vispār tvirtumu un apjomu. Tur atkal ir tāda kā atjaunošanas procedūras. Un tad ir arī daudz un dažādas, kur mēs kopā strādājam ar ginekologiem. Starpenes problēmas, maksas sašaurināšanas tādas. Tas ir tādas arī medicīniskas lietas, liela daļa. Vīrieši nāk vai biežāk nenāk dēļ kauna, novilkt bikses vai tur vēl kaut ko? Tu domā par augšu vai par apakšu vīriešiem? Nu, gan un gan, jo nogulties tev uz galda sievietei un to tur ņemsies, nu, man tā šķiet. Ar vīriešiem ir tā, ka visbiežāk viņa plakstiņas taisa, degunas pēc dažādām traumām, atstāvošu ausis, tauka atsūkšanas, nu, visas tās riepiņas virs jostām un pazodas, nu, tādas lietas. Medicīnas turisms. Arī manā prātā. Londonā lidmašīna, Maskavā lidmašīna, atlido šeieni un aiziet pie tevi. Tā tas notiek? Mēs šobrīd neesam tāda, kā lai pasaka, īsta medicīnas turisma klīnika. Divi iemesli dēļ. Pirmkārt, tāpēc, ka šobrīd ir pieraksts 6 mēnešus priekšu un ir milzīgas gaidīšanas rindas uz pirmo atbrīvojušos vietu un visiem šiem, kas ir medicīnas turismas, viņiem vajag ātri. Viņiem vajag tūlīt un tūlīt lidot atpakaļ, un viņiem nav laika gaidīt. Tas ir viens no iemesliem. Mums ir tik daudz cilvēku, ka mēs esam laimīgi, ja mēs ar viņiem tiekam galā, un tā vest ar aģentiem no malas mums Bet Latvijā vajadzīt. Šādas lidmašīnas ir, kas lido? Jā, ir daudz aģenti, un ir kur ved, kur nu, ir var tikt nākamā dienā un aiznākamā dienā. Un tad otra lieta, kas ir man personīgi kā klīnikas vadītājai, mazliet pret šāda veida turismu, kā tu minēji, lidmašīna, ka
mēs vēl joprojām ļoti ticam un drebam un ievērojam par kvalitāti. Tātad, ja pie mums atbrauc ārzemnieks, mums ir savi noteikumi, stingri noteikumi, ka ir 2 nedēļas jāpaliek Latvijā un tikai tad var lidot atpakaļ. Tātad mēs paši zinām, ko mēs esam izdarījuši, mēs paši nokontrolējam līdz pēdējiem sīkumam, mēs izņemam diegus un mēs pilnīgi gatavu cilvēku palaižam mājās. Un tas ir tas, kāpēc es uz to fikso turismu nekad neparakstīšos, jo man nav svarīgi tikai, kā mēs jau runājam, man nav svarīgi saņemt maisiņu un piķi un vienkārši iegriezt un prom, iegriezt un prom. Tas nav mans darba stils. Es gribu... Par parakstiem runājot, es gribu, lai šis cilvēks apkārt staigā ar parakstu, ar lepnumu, bet tas ir mans darbs. Es viņu nokontrolēju, es precīzi zinu, ka viss ir kārtībā, ka tur nav nekas aizgājuši čērsām, kad es varu saprast, ja kaut kas iet ne tā izkoriģēt, un tad es viņu varu palaist. Latvijas plastiskās ķirurģijas asociācijā šobrīd 29 aktīvi biedri. Es kaut kā neticu, ka jūs visi esat tik ļoti, ļoti draudzīgi. Tas ir šī biznesa. Mēs esam ļoti daudz nu, tā kā tādās saliņās, tā kā mazo štatiņos atkal sadalīti. Ja? Tāpēc, ka katrs kaut kādā savā vidē strādā, mēs pārsvarā satiekamies asociācijas sēdēs. Bet varbūt vairāk ir tāda konkurence nu, tiem, kas varbūt vienu darbu dara. Bet tie, kas dara dažādas darbs, jo, kā jau es teicu, tikko mēs diezgan esam nospecializējušies. Un mēs esam tik maz Latvijā, ka bet šobrīd... Bet tieši par to jūs arī maz klientu, ok, starptautiskais turisms nav, maz. Bet nav maz. Nav maz, nē, nav maz. Netiekam galā. Bet sapnis arī kaut ko maksā? Protams, viss dzīvē kaut ko maksā. Uz cik gadiem tev ir kredīts? Tur laikam vīram vairāk jāprasa, viņš ir finansists. Viņš to visu saliek galvā, bet mēs ļoti plānojam to atdot pat 5 gadu laikā, bet noteikti kredīts ir vairāk, bet mēs mēģinām iespriņu. Tad man jājautā, cik ienesīgs ir šis bizness, plastiskā ķirurģija? Tas ir noteikti atkarīgs no tā, cik tu daudz strādā. Un, cik tu daudz strādā? Jā, es, man liekas, strādāju stipri vairāk nekā vajadzētu. Tu pēc intervijas brauc uz operācijas zāli? Nu, principā jā. Cik stundas tas ir dienā, nu, vidēji? Nu, nedēļā man nekad nav bijis mazāk par 12-15 operācijām. Labi. Nu, tagad dienā ir cikreiz 5-6. Vai var teikt, es nezinu nekādas summas, miljonas gadā ir? Es daru savu darbu, man ir cilvēki, kas par šo, es vienmēr brīnījos Amerikā, mēs braucam ar savu to tēvu, plastikas ķirurgu tēvu uz operācijām, es tāds jaunīši saku, klausies, kā tie šodien būs plāns, ko mēs šodien darām? Es nezinu, nu, kas būs, to darīsim, un es domāju, nu, kā var tik viegli prātīgi attiekties, nu, tur nav jāsagatavojas, tur nav jālasa kaut kas pirms tam, nu, kā viņš jau nezinātu, ko viņš brauc? Šobrīd man ir tāpat, es braucu no rīta, un es pat nezinu, kas bija šodien par plānu. Jo es viņus visu esmu apskatījusi, nu, man plāns ir, bet tagad es ierotīju, tā ir tā meitene, zinu, ko darīt. Un tas pats ir ar naudu. Toms Biks, liels korifejs ja, Amerikā, pie kā es arī man bija tā laima mācīties, un pie tam vēl arī mājās dzīvot Dallasā. Es viņam saku, klausies, tu to klīniku, nu, cik tev tas izmaksā, jo man jau bija kaut kā doma, ka var būt nākotnē, ja? Viņš saka, zin, es nekad nezināju, es tik daru savu darbu, es pat nezinu, cik man kontā ir, ja? Un man laikam šobrīd ar to klīniku ir tāpat, es daru savu darbu, mums ir ļoti sadalīts, jo ja es atbildēšu par visu, tad es vienkārši, nu, man uzkārsies manas kompjūters. Es daru savu darbu ļoti, ļoti intensīvi, ļoti daudz. Es vīziju veidoju, es veidoju šī sapņa īstenošanu, bet visas finanses ir nu, direktora un grāmatvedes. Noslēdzot tēmu par naudu. Nu, ģimenē pie galda jūs nesatraucaties pa bankrotu mazums kāds? Nē, mēs dzīvojam labi. Manā uztverē labi dzīvot ir tā, ka tu vari justies brīvi. Ja ir nauda. Protams, tu vari justies brīvi, tu vari paceļot, tu vari aiziet uz pasākumiem,
Un, ja tev kaut ko ļoti kārojās, nu, teiksim, no apģērba, no kurpēm tu var to nopirkt. Man nav vajadzības privātām lidmašīnām, man nav vajadzības jahtām, man nav vajadzības salām vai ripas. Labi, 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 labi. Jā. Un, ja tu nebūtu, uzcēlis klīniku, tu to visu varētu atļauties? Salas, lidmašīna, tur papakaļ. Es nekad neesmu interesējusies, es pat nezinu, cik tādas maksā salas vai, privātās lidmašīnas, bet tas, kad lieka nauda bija, tas ir fakts, un tas, ka mēs domājām labu laiku, kur viņu investēt, arī ir fakts, un kaut kādā brīdī tu izeji cauri visādām, sākot no lauksaimniecības zemēm un, dzīvokļiem, jo tu, ķirurgs ļoti labi saprot šādā milzu nu, intensitātē strādāt, tu nevar ilgi. Kāda ir mīlestības definīcija? Man liekas, ka viņi ir netverami. Man liekas, ka tu nevari atrast laimi vai mīlestību. Man liekas, ka viņi ir jāizkopi. Man liekas, ka tā ir tā sajūta, ka viss ir labi, ka, ir tās kopējās vibrācijas, ne tikai par vīrieti un sievieti, arī par ģimeni, par vecākiem, par valsti. Tā ir tāda, tas plašs veids, no jēdziens mīlestība. Bet man liekas, ka tas viss ir kopjams. Tas nāk no ģimenes, nāk no audzināšanas, nāk no uztveres. Un, kā es nesen labi izlasīju, nevis, ka aiz tās mīlestības es tagad likšu dansot pēc savas stabules katram. Nu? Bet, kad mēs vien esam ar mieru ar to vienu stabuli, mēs pieņemam. Ja? Viena melodija. Jā, jā. Kad nevis, nu, es dancināšu aiz mīlestības tevi pēc savas stabules un to tas pēc savas stabules, bet, kad jūs esat mierā ar to vienu melodiju. Tā, kopējā vibrācija, kopējā sajūta līmenis, ja? Tas ir tāds kaut kas daudz vairāk un netveramāks. Mīlestība plašā jēdzienā. Tev ir trīs bērni no pirmās laulības. Mm-hmm. Kāpēc tā pirmā stabula nesanāca tā vienīgā? Mēs visi, kā jau es sākumā teicu, mēs visi nu, veidojam ģimeni ar domu, ka tas būs uz mūžīgi mūžīgiem laikiem. Bet cilvēki, tad, kas attiekās 19 gados, man bija 19 gadi, viņi ir savādāki. Un ir tas, ko tu domā un jūti 19 gados, atšķirās no tas, kas notiek 30, 40 un 50 gados. Un tā ir tā lielā māksla, nevis paļauties, ka nu, tas dārziņš augs pats no sevis, bet tiešām katru dienu piestrādāt pie tā. Un ja cilvēki aiziet tā kā mazliet katrs savā attīstības ceļā, tad tā viena stabula varbūt vairs nesanāk uz abiem. Kura pagala vairāk dega? Tu un tava karjera vai vīrs? Nu, tā es nemāku pateikt, jo mēs vēl nesen runājām ar bērniem, jo man jau tagad tikko sestdien mazākajiem 18 gadu palika un, meiti ir precējusies. Man ir znots un tā ģimene ir ļoti, ļoti liela. Un mēs vēl tikko runājām, es kādreiz viņiem saku, bet jo es Dāvidu viņiem tāds kladītis, ja? Man ir no, domas par bērniņu, ir ierakstīts kladītē, atmiņu kladītē, tur viss ir sākot no grūtniecības strīpiņas, beidzot ar ultrasonogrāfijām, pirmiem nadziņiem, matiņiem, dzīvolīšiem, brāļu, māsu zīmējumiem, atmiņu kladītes. Mums sanāca tāda saruna ar bērnu, bet esmu arī tik daudz dalījusi, ja, tās gan pie jums bijusi, gan, arī medicīnā, vai jums nav manas trūcis kādreiz? Viņus man tā skatās, jo man liekas, ka es esmu kādreiz trūkus. Slikta mamma. Jā, manī liekas, varbūt vēl vairāk vajadzēja, un varbūt kaut kur tur, un tagad, kad tur tā pusaudža, nu, kaut kāda problēma, liekas, laikam tāpēc, ka es tur varbūt nebiju klātē mirklī, ja? Un viņi uz man tā skatās, un viņi saka, man tu, un kaut kur nebija klāt, tu esi bijusi visās, visos izlēdumos, skolas sapulcēs, slimošanas gultās, mūsu ekskursijās, visos ģimenes ceļojumos, katrā dzimšanas dienā, jo man vienmēr ir, kā es saņemu jaunā gada kalendāru, es aiztaisu cīt bērnu dzimšanas dienas, vēl joprojām. Vēl joprojām 26. gados, un mēs vienmēr taisam nu, izbraucienus, tās ir manas prioritātes. Ja man ir jāizvēlās starp ģimeni un darbu, vienmēr ģimene uzvarēs. Ko bērni pateica, kad mamma pateica, šis ir Māris, un viņš ir gandrīz jūsu vecumā?
Nu, ja tā, nu, tā jau nu nav, ka viņš ir viņu vecumā. Nav. Bet es noteikti nenostādu priekšā faktu, ka šis ir Māris. Jo tas notika ļoti pamazām, un es vienmēr esmu smējusies, ka es nāku komplektā. Un es nekad, nekad nevarētu pieņemt cilvēku, kurš neredz mani komplektā ar maniem bērniem. Un tas nu, izšķirošais faktors bija, kad bērni pieņēma Māri, un Māris pieņēma bērnus. Tas priekš manis bija pats svarīgākais. Un tas bija tāds process, kurā mēs sajutāmies, ka mēs esam viens otru pieņēmuši. Un man pat lielais puika kāzās, nu, katrs bērns teica runu, lielais puika kāzās teica, un kaut kā tā mēs ieraudzījām to cilvēku, un, tu zini, no pirmā mirkļa bija sajūta, jā, tas ir mūsējais, tā ir mūsu ģimene. Tas ir tieši tas iztrūkstošais puzles gabaliņš. Atskatoties uz sevi un savu ģimenes pieredzi un redzot varbūt tos cilvēkus, kas nāk tavā kabinetā un dzirdot viņu stāstus ģimenē, kā padarīt Latvijas ģimenes stipras? Man liekas, ka ir vairāk jāieklausās otrā, vairāk jāsadzird, vairāk jārunā savā starpā. Ļoti daudziem cilvēkiem varbūt ir nērti vai baili pateikt, ko viņi pa īstam grib. Un vēl, man liekas, ir ļoti, ļoti svarīgi būt īstam. Un par nākotni es vienkārši gribu, lai mēs ģimenē esam laimīgi, lai mums ir veselība, lai mēs esam viens otram pa īstam kopā. Un lai man ir tāds mierīgs, foršs vecumdienas. Un tagad kāds jauns rezidents Stradiņu slimnīcā vai Gaļazarā skatās un domā, nu, ko tā Evija mums te stāsta? Viss ir poši, viss ir jauki, klīnika, bet mums taču vajag līderi, jo mums ir tāda alga, mums ir tik nostrādātas stundas. Kā lai viņi notic tev, ka var izdoties? Ja tu kaut ko ļoti, ļoti, ļoti vēlēsies... Mazais princis. Viss ir dzīvē iespējams. Pilnīgi viss. Man ir tādas lietas dzīvē piepildījušās, ja? Kad man brīžam liekas atpakaļ skatoties, tas tāds tā kā pelnrašķīts stāsts, kā es nokļūju Somijā, kā pēc tam Amerikas ķirurgi izvēlējās no visiem rezidentiem mani un paņēma uz Ameriku un uztaisīja veselu programmu, ja? Kur es varēju braukāt un mācīties. Un tas ir tikai ar manu personību. Man nav nekad bijuši ne lieli mantojumi, ne bagāti, ietekmīgi radinieki. Ja? Tas ir tikai es viens pats kā cilvēks, kā jau es stāstīju, pliks studentiņš. Un ir jābūt cilvēcībai. Dalai Lama teica, ja tu vari kaut ko izmainīt, ej un dari. Ja tu nevari izmainīt, nu tad tu nevari par to kreņķēties. Katrs personīgs cilvēks, es neredzu, kā es personīgi varu izmainīt visu šo valdību vai sistēmu vai attieksmi vai korupciju vai melnās naudas sadalīšanas. Ja? Es to neredzu, ka es to varu izdarīt. Es neesmu cīnītājs tādā izpratnē. Es esmu augsts profesionāls, emocionāli ēteriska būtne, kas to visu saliek kopā un es daru savu darbu. Un vienīgais, ko es varu pateikt, ka ja cilvēks kaut ko ļoti vēlās mainīt, viņam ir jāiet un jādara. Noslēgumā es tev gribu pajautāt to, ko es visiem jautāju. Varbūt tev ir kāds jautājums, beidzot man. Ja nav arī labi. Kā tu izvēlējies ar sportu saistīties? Gribēju piepildīt sapņus, tāpat kā tu. We'll be right back.